Stāmerienes turisma informācijas centrs, kas līdz šim Mita pagasta tautas namā, nu mājvietu radis vēsturiskajā Stāmerienes pilī, kas atkal pilnībā nonākusi pašvaldības rīcībā. Šobrīd, tad, kad ir beidzgusies šī epopeja par tiesvedībām gadu garumos, mēs esam beigās tikuši šobrīd iekšā pilī, kā pilntiesīgi īpašnieki un varam normāli turpmāk kaut ko domāt un strādāt, lai pils attīstītos uz priekšu. Kā uzsver paši stāmerieši, pagātne un ar pils apsaimniekošanu saistītās nesaskaņas noliktas malā, un nu kā galvenais uzdevums izvirzīta pils atjaunošana un daudzpusīga tās izmantošana nākotnē. Ir ministru kabineta lēmums, ar ko šis te pils komplekss ir atdots Stāmerienes pagastam, bez tiesībām viņu pārdot. Un tas ir ļoti labi, arī šobrīd mēs to deklarējam. Centīsimies un šobrīd cenšamies šo objektu savest vēl labākā kārtībā nekā tas ir šobrīd un netaisamies viņu pārdot. Šai vietā jābūt ir publiski pieejami. Vasarā Stāmeriena pārvēršas par tādu kā Gulbenes novada turisma meku un līdz ar to tagad atgūstot pili pašvaldībai, pirmā ideja, kad šeit jābūt turisma centram, jo ļoti, ļoti daudz grib apmeklēt interesanti pili un tieši nāktu šejieni. Pils, kas celta 19. Gadsimta sākumā un piederējusi baronu von Wolfu dzimtai, padomju laikos tika nacionalizēta. Šeit atradās Stāmerienes lauksaimniecības tehnikums, vēlāk padomju saimniecības Stāmeriena kantoris, ciempadomi un lauksaimniecības tehnikuma neklātienes konsultāciju punkts. Jebkurā telpā kaut kur ir palikušas tomēr tās pēdas, arī pārbūves kaut kādas ir veiktas, cik veiksmīgi, tik neveiksmīgi, redzams, ka daļā arī neveiksmīgi augšā bērniņu telpā, pieņemsim, logi ielikti varbūt ne tur, kur vajadzētu, līdz ar to tur tiek ūdens un bojā, tas ir jumta konstrukcijas, visādi varianti šobrīd ir redzami. Nepareizās būvniecības un laika zobas sekas šobrīd tiek apzinātas un iespēja robežās arī labotas. Kā uzsver pašvaldība, lielāki darbi, tostarp jumta un fasādes atjaunošana paveicami vien piesaistot ārējo finansējumu, savukārt iekšdarbus plānots veikt saviem spēkiem. Protams, ir nepieciešamas labierīcības cilvēkiem, arī tiem, kas šobrīd nāks uz šajiem, ir, teiksim, kā turisti vai apmeklēs pili, arī par to ir jādomā, par to jau mums ir skices jau ir uzmetumi, kā mēs to sakārtosim. Jebkurā gadījumā darbs ir ļoti daudz. Līdz ar darbiem pilī uzsākt arī vairāk kā 20 hektārus plašā ainavu stila pilsparka atjaunošana. Šobrīd tiek veidots arī skatu laukums un kopš jūlija piedāvātas ekskursijas ar kuģīti, tā dodot iespēju redzēt pili no ezera puses un iepazīt pagasta vēsturi kopumā. Kā uzsver stāmerieši, tas ir vērā ņemams iegūms nevien turistiem, bet arī vietējiem iedzīvotājiem. Atklājot šo kuģīti, rodas atkal jaunas darba vietas, tās gan ir sezonas, bet tomēr mēs esam ļoti lepni un gandarīti, ka varam dot cilvēkiem darbu. Vēl pāris darba vietas radīsies arī tuvojoties ziemai, ap kura sezonai sākoties no 60 pilskrāsniem kurinātas tiek teju puse, tādēļ šobrīd tiek plānota centrālās apkuras izbūve. Pie pils rekonstrukcijas sāksim domāt pirmām kārtām, kamēr nav nekādas sienas, nekas nav izlausts, salausts, tikmēr domāt, kā ievilkt tomēr to centrālo apkuri, jo pagraba telpas ir sausas, pagraba telpās ir iespējams uzlikt kaut kādu katlu un vismaz daļu jau sākt varbūt apkurināt. Kā pārliecinājāmies klātienē, pilssaimniekiem ieceru un uzņēmības netrūks. Tiek rakstīti projekti un cerēts uz veiksmīgu finansējumu piesaisti graciozās ēkas un pilsparka atjaunošanai. Iegūtu mēs visi, gan šeit, gan visā Latvijā, ja šāda pils tiktu saglabāta un nebūtu jāskatās uz pilsdrupām.